vai zinātne? Tā ir radoša, racionāla? Nē, protams, ka šajā ziņā, man liekas, tas pretstatījums ir pilnīgi, te jau mēs arī tā kuluāros pirms nākšanas varēja dzirdēt to runu un uzstādījumu, ka tomēr tas priekšstats par to, ka mums jānodala stingri racionāls, stingri radošs nodarbs, tas, acīm redzot, ir kaut kur aizķēries no kādas industriālas attīstības fāzes, kad bija tā ražošana un kad bija tā ideja, kas to vadīja, vai tā bija zinātniska vai tehniska vai kāda. Bet mūsu dienās, es domāju, šīs te robežas starp radošo un racionālo, tā ir ļoti plūstoša. Un grūti mums būtu pateikt, protams, kuras ir tādas tīri radošas un tīri izpildošas vai vienkārši racionālas funkcijas, izpildošas profesijas. Protams, mēs negribētu droši vien, ka mums būtu pārāk radoši, teiksim, pārtikas inspektori vai autoinspektori vai kaut kas tam līdzīgs. Tāpat laikā gan uzņēmējdarbības, gan tajā pašā zinātnes, gan mākslas vidē. Liekas, tas radošais un racionālais ir ārkārtīgi cieši savīts un viens bez otra, atklāt sakot, eksistēt nevar. Un, ja mēs tīri no teorijas paskatāmies to, kā tad notiek radošais process, tajā klasiskajā interpretācijā ietver tātad kaut kādas informācijas datu uzkrāšanu, tās pēc tam personalizācija, kur dažādās līmeņos to pat mēģina arī gradēt, cik dziļi, kā jūs tās personalizējiet, padariet par sevi, par daļu no sevis, varbūt kļūstat pats par daļu no šiem tādiem. Un tad ir tas brīdis, kuru tad mēs gaidām un nevaram vienbeigt gaidīt. Respektīvi, tas ir tas atklāsmes brīdis, kas radošajā procesā ir nepieciešams. Vai tā ir tiešām tā liekšana augšā no gultas, vai vienkārši kluss prieks sēžot autobusā, kas jums pēkšņi nāk pār jūsu seju, kam, protams, seko atkal verifikācija. Respektīvi, idejas, šīs radošās idejas pārbauda. Un šajā ziņā tad mēs redzam, ka faktiski gan tajā pirmajā, gan pēdējā posmā ir gan daudz racionālu elementu radošā procesā. Un kā, teiksim, tāda tīra atklāsme bez šiem te iepriekšējiem etapiem, bez tālākās verifikācijas, droši vien ir iespējama, bet tā ir ļoti īpašās darbības sfērās. Iespējams, tas ir praviešiem, reliģiskas atklāsmes tā, kur mums nav zināms, vai mēs neesam spējuši nofiksēt tās pirmās divas un tālāk sekojošās fāzes. Mēs ieraugam pavisam citādās izpausmes veidos, bet tajās mūsu pārstāvētajās jomās, kas būtu tad māksla, zinātne, uzņēmējdarbība, tad mēs ļoti labi redzam šīs te savstarpējās savīšanās un sapīšanās un pateikt, ka šis radošais ir iespējams bez racionāla. Ir pilnīgi, manuprāt, garām, jo ko jūs varēsiet radīt tajās pašās cilmes šūnās, ja jūs nezināsiet neko no tās pašas molekulārās bioloģijas vai ģenētikas, ko jūs varēsiet radīt arhitektūrā, ja jūs nezināsiet neko no materiāla pretestības vai būvu kaut kādām lietām, kas droši vien kolēģiem ir labāk zināms. Un tā tas šajās visās jomās. Un tāpēc, man liekas, ir tāds ļoti strikts un ciets uzstādījums radošumam. Ja jūs gribat būt radoši, jums ārkārtīgi daudz jāstrādā. Nevar gaidīt tikai apgaismību.
radošam cilvēkam. Vairāk kā jebkuram citam ir jāstrādā. Jāstrādā kā dažādi var to darīt. Kā budistu mūks, teiksim, ikdienā sējot tur baktērijas vai griežot to unguri pocīti. Tā kādreiz man bija uz laboratoriju atnākuši ciemos daži jauni mākslinieki un skatījās, kā es tur sēžu tajā boksā. Es stiklu durvīm, masku uz degunu un baksta baktērijas vai šūnas. Kas var būt labāks par to? Kāda meditācija, kāda iespēja ieiet savā pasaulē. Ne? Un tad atkal tas atklāsmes brīdis, kas nāks par jums. Un to ir grūti paredzēt. To brīdi, kad atklāsies tā nirvāna vai kas. To mēs, diemžēl, tā tīri racionāli izskaidrot nevaram. Tikai zinām, ka mums ir jāstrādā, jāmeditē caur darbiem, jums tas tā labāk patīk. Un tad jau kādam, ja ne jums, tad kādam jums līdzīgam, tā atklāsme būs. Un tas radošais moments, protams, viņš var būt ļoti dažādā līmenī, kas tur ir raksts. Radošais, tāpat tās kā zināšanas, var būt kapeikas vērtībā, var būt 500 latu vērtībā, var būt daudz vērtīgāk. Kurš no tiem radošiem momentiem, kurš no tiem radošiem atklāsmes brīžiem jums pavērsies, to ir grūti pateikt un paredzēt, bet kaut ko jūs vienmēr dabūsiet. Kaut vai santī, bet arī par to ir prieks. Jā, mēs esam vēl joprojām. Netiekam vaļā no tās domas, joprojām mēģinam atdalīt to radošo un racionālo. Kur cilvēkā slēpjas šī nepieciešamība atdalīt to radošo no racionālā? Kāpēc mēs laiku joprojām ar to cīnamies, it kā labi saprotot, ka labi, tas viss ir saistīts. Jā. Kāpēc mums joprojām... Tas droši vien ir Eiropas, varētu teikt, racionālās domāšanas tradīcija. Tas ir tas, kā mēs sauktu par redukcionismu tradīcija Eiropas zinātnē, kas vienmēr ir bijusi stipra un ir devusi faktiski arī visus tos panākumus, kuru dēļ mēs tagad braucam ar auto, lietojam kompūteri un visu kaut ko daram, kas ir bijis diezgan pretējs. Domāju, ja mēs te diskutētu Ķīnā vai kaut kur Indijā, tad tāds jautājums neceltos. Tur vispār liekas kaut kā, man liekas, pilnīgi viens un tas pats, bet Eiropā mums ir tā tradīcija, ja mēs kaut ko nesaprotam, tad kaut kā, ja ir liela problēma, tad sadalīsim divās mazās, atrisināsim divas mazas. Nesanāk divas mazas, davai 4 uztaisīsim, tad katru atrisināsim, beigās kaut kas būs. Bet to jau, man liekas, tur Gētem bija kaut kur Faustē, ka tur saliek kakao kopā un beigts. Es negribētu teikt, pārāk aizrauties ar tādu vēsturisko atskatu, kādā veidā mēs esam nonākuši iespējams pie šī mēģinājuma radošo no racionālā nodalīt. Un tas, man liekas, arī jau pieder pie tādas varbūt mazliet citas tādas zinātnes vēstures un attīstības tēmas, kā tieši šo te konkrēto faktu vākšana, uzkrāšana, detalizācija ir bijusi mūsu rietumu civilizācijas panākumu pamatā. Tas, man liekas, nav apšaubām. Tāpat laikā tie lielākie izrāvieni, tās paradigmu maiņas, jaunie atklājumi, kas ir radošies un kas ir mainījuši lielā mērā ar tādu lēcienu veidu maiņu mūsu priekšstats par pasauli, par to, kā tās funkcionē. Tie visi tā vai citādi mums ir atvedami atpakaļ uz to pašu atklāsmes brīdi. Ne? Vai tas būtu tur, es nezinu, Ņūtonam, Einšteinam, Mendeļejevam, vienalga kam, kaut kur ir bijis tas brīdis, kad tādā vai citādā, it kā brīdī, kad jūs nekomunicējāt visu ar savu priekšmetu, bet ar kaut ko, ar visumu jums parādās tas
atklājums, tā izpratne, pēc kā jūs esat gājis, pēc kā jūs esat centies. Un tas, acīm redzot, ir vēl viens pierādījums vai viens norāda uz to, ka tīri racionālā veidā, tīri uzkrājot un vairojot to naudu tā kā sevi bankā uz procentiem liekot, ar to vien nepietiks. Ne? Ir vajadzīgs vēl kaut kāda papildu vērtība. Tā varbūt arī ir tā mūsu sabiedrības viena no nelaimēm pēdējā laikā. Ar to, ka mēs visu laiku mēģinām izkalkulēt, neparedzot šo te radošā brīnumu klātbūtni šajā te procesā. Bet, lai kā tas arī nebūtu, vēl vienreiz es gribētu atkal uzsvērt to, ka, diemžēl, šis process mums nav plānojams un paredzams. Tāpēc, lai viņa iespējamos augļus plūktu, mums vienkārši ir jāstrādā, jādara tas, ko mēs vislabāk protam, un tad jāpaļaujās uz to brīdi, ka kādam no mums, kādā jomā, kur mēs nezinām, ja mēs gribētu tagad ādas mūžīgā jaunuma noslēpumu atklāt, ko mums L'Oreals jau it kā ir atklājis, bet pēc tam dabūjis tiesāties, ka nav atklājis tomēr pilnībā. Ne? Tad kā mēs to darītu? Tagad smērētu visādas tur smēres uz ādas un skatītos, kā viņas jaunākas paliek, vai varbūt mēģināt atrast molekulāros mehānismus, kas nosaka, kā āda noveco, vai varbūt mēģināt kaut ko skatīties bioenerģētiskajos laukos, ja tādi ir, kas regulē šūnu miedarbību un to spēju augt un attīstīties par to, ko mums vajag, nevis par to, ka viņas tur varētu veidot kaut kāds ļaundabīgs veidojums. Tātad mēs nezinām bieži vien tajās lielajās jautājumos, globālajās jautājumos. Mēs nezinām, kur ir jāmeklē atbildi. Mēs nezinām, kurā vietā viņa atradīsies. Tas mīļotais piemērs par grieķiem, kas nebija stulbi. Faktiski zināja, kas ir elektrība, bet nekādīgi nevarēja iedomāties, ka pie elektrības ražošanas mēs nonāksim tādā atkarībā, kā mēs esam tagad, un nevarēja pat iedomāties ceļus, kādā veidā, uz kuriem būtu jāiet, kāpēc būtu, jāģērē vardas un jāliek viņa kājas raustīties, pēc tam jāgriež kaut kādas magnētiskās vara cilpas kādā magnētiskā laukā, kurā brīdī parādīsies, kurā brīdī būs uzkrājusies tā zināšana kritiskā mastā, pirmā radošuma nepieciešamās materiālais pamats, lai varētu šis te atklāsmes brīdis notikt. To mēs, diemžēl, nevienā no darbības jomām īsti pateikt nevaram, un tāpēc vienkārši jādara tas, kas ir jādara. Paldies!